Oi, 360 apgleznoties, es vēlēju transfers, ļoti labi. Ātrums diezgan iespaidīgs. Ui, teilipiņš un bišku stumša. Cienu. Oi, bez rociņām, ļoti labi. Vēl spēc stūri, tiek piespies pie vēdara, perfekti. Super. Ai, labi, malac. Ļoti skaisti, tas ir small double bar spin. Double bar spin, lielā flybox. Pagaidā vilkiens, tas ir sekmīgi startais sacensībās. Wow, ļoti labi. Daudz krādi un bar spin, kas ir būt labāks par šo. Man patīk, viņš saka, davai, un triks, un tad davai, ok. Un kas tur būs? Jā, būs kaut 3, 6. Oh, yeah! Paldies, dāmas kungs, tas bija baņa! Kaidies! Priet Andrija komanda kapteini! Stulbi sanāca, sorry, vēlreiz komanda pasaka. Labi iesāk pleja! Tikai ir reizes. Tikai šis galvenais augstā lejā